Šovakar raidījumā 4 no 5 Jēkabpils reģionālās slimnīcas ginekoloģijas nodaļas ārstiem pauž gatavību palikt strādāt slimnīcā. Jēkabpilī ielīgo Jāņus ar 5 īskoncertiem. Ar koncertiem māju pagalmos Līvānos ieskandina vasaras saugriežus. Pēc sarunām ar Jēkabpils reģionālās slimnīcas valdi un pilsētas pašvaldību, 4 slimnīcas ginekoloģijas nodaļas ārsti pauduši gatavību tomēr palikt strādāt slimnīcā. Atgādinām, ka jūnija 2. Nedēļā visi 5 ginekoloģijas nodaļas ārsti iesniedza atlūgumus. 2 ginekoloģijas nodaļas ārsti bija pauduši vēlmi pilnībā aiziet no darba slimnīcā, bet 3 aiziet no darba slimnīcas stacionārā, atstājot pieņemšanas poliklīnikā. Tā kā ginekoloģijas nodaļā ir 5 ārsti, pastāvēja bažas, ka slimnīca varētu palikt bez neviena ginekologa. Jēkabpils reģionālās slimnīcas valdes loceklis Renārs Putniņš iepriekš skaidroja, ka galvenais iemesls esot izmaiņas slimnīcas darba organizācijā, tostarp virsstundu darba likvidēšana. Situācijas risināšanā iesaistījās gan slimnīcas valde, gan Jēkabpils pilsētas pašvaldība, un sarunu ceļā šobrīd iesaistīto pušu starpā panākta vienošanās, ka lielākā daļa ginekologa tomēr paliks strādāt slimnīcā. Sarunā ilga apmēram 2 stundas. Saruna bija dažādiem pavārscieniem bagāta, bet principā saruna beidzās, manuprāt, ļoti pozitīvi. Saruna beidzās ar to, kad 4 daktari pateica skaidru jā, kad viņi strādās mūsu slimnīcā, un es ļoti ceru, kad arī 5. Daktaris pieņems tomēr gala lēmumu. Pagaidām nebija konkrēta jā, bet pieņems gala lēmumu strādā komandā starp šiem 5 daktariem. Aivars Kraps uzsver, ka virsstundu darba nebūs un ka par to ir panākta vienošanās ar nodaļas ārstiem, panākts kompromiss starp slimnīcas valdes un daktaru piedāvājumu. Sarunās tika diskutēts ne tikai par atalgojumu, bet arī par ginekoloģijas nodaļas attīstību 3 līdz 5 gadu periodā, arī par finanšu ieguldījumu nodaļas infrastruktūrā. Pilsēta manā persona apsolīja, ka mēs palīdzēsim arī gan ar remontiem, gan ar aparatūru, jo mēs saprotam, ka tagadējā tieši šajā laikā ar šo krīzi slimnīca šajā gadā noteikti tie finanšu rādītāji nebūs labi. Tas ir vairāk kā skaidrs, līdz ar to pašvaldība noteikti attīstībai pieliks arī kādu savu finansiālo pusi. Pašvaldības, slimnīcas valdes un ginekoloģijas nodaļas pārstāvju nākamā tikšanās iecerēta 3. Jūlijā. Tad visi vienošanās punkti būs noformēti dokumentā un arī plašākai sabiedrībai tiks sniegts sīkāks skaidrojums par sarunu rezultātu. Lai vienu vietu nepulcētos pārāk daudz cilvēku, bet pilsētā varētu radīt līgo noskaņu, Jēkabpils kultūras pārvalde organizēja 5 īskoncertus ar nosaukumu Skrodradienas manā pagalmā. Dailes teātra aktieri izklaidēja publiku dziedot gan dziesmas no izrādes Skrodradienas Silmačos, gan repertuāru no citām latviešu izrādēm. Daži no koncertiem norisinājās daudzdzīvokļu māju pagalmos. Tas ļāva vietējiem iedzīvotājiem vērot pasākumu no sava dzīvokļa loga vai balkona. Labprāt, katru nedēļu skatītos. Patika, jā, ļoti pat. Cilvēku varēja būt vairāk, vietējie jau te visi ir sanākuši, bet no apkārtnes nevar zināt. Ļoti patīk. Tāpēc, ka nevar nekur aiziet jau, bet ļoti patīk. Līgo svētku enerģētiku skatītājiem un klausītājiem dāvāja Lauris Subatnieks, kurš iejutās Alekša lomā, Aldis Siliņš, kurš tēloja Joski, un Gundars Sila Kaktiņš Pindaka lomā. Aktieri uzsver, ka iepriekšējo mēnešu laikā, ko nācās pavadīt Dīkstāvē, viņi ļoti noilgojušies pēc darba un tikšanās ar publiku klātienē. Uzstāšanās šāda formāta pasākumā viņiem ir pirmo reizi. Ja mūs noalgo, tā es atdzērušies, protams, esam pagalmos dziedājuši konkrēti. Šī pagalmā es neatceros, ka mēs būtu dziedājuši. Visā gadījumā mēs Skrodradienas dziesmas. Jā. Bija tur repertoārs. Nē, nu tāda pieredze mums pirmo reizi un jā. Arī mums tagad šodien pirmais koncerts. Pagaidām it kā normāli.
Nezinām, kāda būs nākamā tālāk. Kāda aizies rezonance no šī pagalma uz pārējiem? Mēs no šejienes pārcelsimies uz jumtu. To jau arī tiešām nevar zināt. Skatīsies publikas reakciju. Tās būtu vairāk tāds audio materiāls, ja mēs tikai no jumta startāts. Dienas gaitā skrodradienas manā pagalmā izskanēja piecās vietās – Bebru mikrorajonā, Krasta ielā, Kena parka estrādē, Palejas ielā un Vecpilsētas laukumā. Katram latvietim gēnos asinīs ir nepieciešami bija pēc skrodradienām Silmačos katru gadu. Un tad likās, ka diemžēl ar visu to pasaules kārtību, kādā mēs šobrīd esam sastapušies, skrodradienas kā tādas klasiski, mums iet visiem secen. Un tad domājam, kas ir tie veidi, kā tomēr kaut kā mazliet tomēr ļaut cilvēku nogaršot tās skrodradienas lietas. Kas ir grūtākais izmēr tas, kad skrodradienām ir maz dziesmu izrādē. Tas nozīmē to, ka bija jāatrod veids, kā, man liekas, aktīri labi atrada iespēju dziedēt arī no citām Rudolfa Blaumaņa izrādēm dziesmas. Un tas bija tā galvenais, kas bija aizdomā, ko lai iesāk. Tāpēc, ka dziesma ir maz īstenībā skrodradienās. Gan Vecpilsētas laukumā, gan citos koncertos pulcējās daudzi interesenti, un tas liecina par to, ka pirmie šāda formāta pasākumi jēkabpiliešiem patīk. Jēkabpils kultūras pārvaldē uzsver, ka iecerētais ir izdevies. Skrodradienas mūsu pagalmā ir ienākušas, un es ceru, ka tas tāds laba, pozitīva enerģijas lādiņš ir uzņemts, lai mēs būtu kopā, pēc tam ar savām ģimenēm ietu pļavās, piedzīvotu uguns, ūdens, gaismas un saules spēku. Līdz 24. jūnijam ik viens aicināts piedalīties kopīga Jāņu vainaga rotāšanā. Vecpilsētas laukumā netālu no svariem ir novietots Jāņu vainags, kurā iedzīvotāji aicināti ievietot savas mīļākās Jāņu zāles. Ar dziesmām un dejām norisinājusies vasaras saugriežu ieskandināšana līvānos. Piecos dzīvojamo namu pagalmos līgo noskaņu ienesa upes muzikanti un deju ansambļa Pērle dejotāji. Mazās formas koncerti saugriežu vakara stundās izskanēja skvērā pie tematiskā soliņa Skolas sols, Vecticībnieku ielā, divos iekšpagalmos Rīgas ielā, kā arī Biedrības ielā. Tā kā pasākumi noritēja daudz dzīvokļu māju iekšpagalmos, vietējie varēja baudīt priekšnesumus no savu dzīvokļu logiem un balkoniem. Līgo dziesmas skanēja ne tikai Līvānu pilsētā, bet arī pagastos, kurus vasaras saugriežos ieskandināja vietējie kolektīvi – ansamblis Rudzētu vīri, folkloras kopa Turki un folkloras kopa Ceiruleits. Jēkabpilī aizvadītajā piekdienā noslīcis cilvēks. Valsts ugunsdzēsības un glābšanas dienesta darbinieki noslīkušo izcēla no ūdens tilpes. Savukārt svētdien 21. jūnijā ugunsdzēsēju palīdzība bija nepieciešama diviem laivotājiem, kuri atradās Daugavas upē Jēkabpilī. Bija apgāzusies laiva. Glābēji palīdzēja cilvēkiem nokļūt krastā. Valsts ugunsdzēsības un glābšanas dienests atgādina, ka neuzmanīga rīcība uz ūdens var novest pie traģēdijas. Pirms doties peldēt, rūpīgi jāizvērtē peldvieta un savi spēki. Vizinoties ar laivu, kuteri vai citu peldlīdzekli, ieteicams vilkt glābšanas vesti. Bērniem līdz 12 gadu vecumam glābšanas vestei jābūt obligāti uzvilktai. Valsts prezidents Egils Levits izsludinājis administratīvo teritoriju un apdzīvoto vietu likumu, kas paredz Latvijā no 2021. Gada 119 pašvaldību vietā izveidot 42. Likums izsludināts oficiālā izdevuma Latvijas vēstneses papildu laidienā. Valsts prezidents gan uzsver, ka reformā noteiktās administratīvās teritorijas nav akmenī iecirstas. Gadījumā, ja kāda pašvaldība vai vietējā kopiena uzskata, ka tās argumenti politiski nav pienācīgi ņemti vērā, tām ir iespēja vērsties Satversmes tiesā un vērtējumu panākt tiesiskā ceļā.
Ik gadu pārgalvības vai alkohola reibuma dēļ Jāņos nopietnas traumas un apdegumas gūst desmitiem svētku svinētāju. Tādēļ neatliekamās medicīniskās palīdzības dienests aicina svinēt droši un apdomīgi, nelēkt ūdenī uz galvas, nesēsties pie stūres alkohola reibumā un nelēkt pāri ugunskuram esot reibumā. Tāpat cilvēki tiek aicināti nerunāt ēdot gaļu un citus ēdienus, jo gadu no gada mediķiem svinību laikā nākas veikt reanimācijas pasākumus kādam, kuram pēc aizrīšanās ar gaļu apstājusies sirdsdarbība un elpošana. Tāpat mediķi aicina nededzināt grilu, izmantojot benzīnu un pieskatīt bērnus ugunstuvumā. Biedrība Sēlijas laivas maijā organizēja trīs talkas Jēkabpils novada Klaucānu un Priekulānu ezerā. 27. Jūnijā biedrība aicina uz vides sakopšanas talku Aknīstes un Viesītes novadā. Paredzēts tīrīt Dienvidsusējas upi 15 km garā posmā no Aknīstes līdz Elkšņiem, atbrīvojot upi no vieglajiem atkritumiem. Tas būs pārbaudījums dalībnieku izveicībai un airēšanas prasmēm, jo talka notiks laivojot pa upi. Dalībnieki tiks nodrošināti ar laivām, atkritumu maisiem, darba cimdiem un drošības vestēm. Dienas gaitā paredzēta arī vides lekcija un fotoorientēšanās spēle Elkšņu ciemā. Laivu skaits ir ierobežots, tādēļ pieteikšanās talkai ir obligāta. Pieteikties var zvanot uz tāluņa numuru 28616357. Jūnijā Jēkabpilī, Krustpils saliņā pulksten 22:00 notiks autokoncerts Krūstojumi. Dziedātāja Aija Vītoliņa un ģitārists Mārcis Auziņš aizvedīs ceļojumā krāšņajā mūzikas pasaulē. Autokoncerti ir populārs pasākuma koncepts šajā laikā. Šo koncertu apmeklētāji varēs vērot no saviem transporta līdzekļiem, ar kuriem ieradušies uz koncertu. Lai nodrošinātu skaņas kvalitāti, katram koncerta apmeklētājam būs pieejamas austiņas, kurās varēs dzirdēt māksliniekus un viņu sniegumu. Biļetes cena attiecas uz vienu transporta līdzekli. Biļetes cena 20 eiro, biļetes iespējams iegādāties biļešu paradīzes kasēs un internetā. Jūnijā Jēkabpilī, Krustpils saliņā notiks pikniks, koncerts par vasaru, puķēm un mīlestību. Koncertā uzstāsies Dainis Skutelis, Mārtiņš Ruskis un Kristīna Zahārova kopā ar Oranžo trio. Atpūtas un vasarīgas mūzikas baudīšanas programma ar Raimonda Paula, Zigmara Liepiņa, Ulda Stabulnieka, Borisa Rezņika, Ivara Vīgnera un Valta Pūces dziesmas ar Jāņa Petera, Leona Brieža un citu populāru latviešu autoru dziesmām. Koncerts plānos kā pikniks brīvā dabā. Vieta tiks ierīkota tā, lai koncerta apmeklētāji varētu baudīt pasākumu, ievērojot visus sanitāros nosacījumus, kā arī aicinām pasākumu apmeklētājus ievērot organizatora norādījumus. Biļetes cena 7 eiro. Biļetes biļešu paradīzes kasēs un internetā. Jūnijā Krustpils saliņā no pulksten 17. Līdz 20.30 notiks mini-festivāls ģimenēm Kids Bubble Wonderland. Pasākuma galvenais notikums būs burbuļu rekorda uzstādīšana katrai pilsētai sadarbībā ar Mystery Bubbles. Uzdevums būs visiem kopā radīt pēc iespējas vairāk burbuļus gaisā, kā arī atsevišķi ģimenes sacentīsies par garākā burbuļa titulu pilsētā. Daudz bērnu ģimenēm īpaša cena. Biļetes pērc internetā www.ticketpoint.lv un pasākuma dienā uz vietas. Vecākiem ieeja bez maksas.